Labdien! Bībelē ir teikts par to, ka mums ir jārūpējas par saviem nama ļaudīm, par saviem bērniem, mums jārāda viņiem piemērs. Tie ir tie mūsu tuvākie, un tie ir tie, faktiski, kur uz mums ļoti skatās. Tāpēc arī šodien, lasot Dievu vārdu, lasot par Dāvids, redzu, ka Dāvids rūpējās ne tikai par savu labklājību, viņš rūpējās par savu ģimenes labklājību, par savu bērnu labklājību. Te ir konkrēti runāts arī par Salmanu, tad viņš gribēja, lai Salmans varētu uzbūvēt Dieva namu. Lai tas, ko viņš nevarēja, jo viņš bija izlējis daudz asins, viņš bija karavīgs cilvēks, Dievs viņam bija noliedzis, kaut gan viņa sirdī bija tas, ka viņš vēlējās uzcelt tam kungam ļoti brīnišķīgu namu. Un Dievs sacīja, jā, tas būs, bet ne tu to izdarīs tavs dēls. Un liekas, ka nu tagad slava vairs nebūs man, bet redzi, Dāvids nedomāja par savu slavu. Viņš domāja par to, lai Dieva nams, kur varēs nākt cilvēku, kur būs lūkšanas, lai viņš būtu tiešām ļoti tāds grēznis, lai tur būtu visi Dieva trauki, kā tam ir jābūt, kā ir rakstīts Mozes grāmatā. Viņš vēlējās, lai būtu sakārtotība un lai tas būtu viss Dieva slavai. Un, protams, lai viņa dēls varētu pie tā būt piederīgs, pie Dieva lietām. Tad ir daži vecāki, kuri šodien saka, nu, man dēls nav slikts, man meita nav slikta, viņi ir izmācījušies, viņi ir augstākā izglītība, es viņos esmu ieguldījies un daudz esmu iztērējis un arī esmu prasījis, un tā kā viņi to akcentē, bet tas nav tas primārais tomēr, tas ļoti labi, ka ir tāda centība, bet tomēr mums kā vecākiem jādomā vēl ne tikai par šo te miesisko izglītību, bet par to, kādas viņam ir attiecības ar Dievu, vai viņš ir ticīgs. Tāpēc tas ir tas pats galvenākais jautājums, kurš mums ir jāuzdod un arī pašiem sevi jāatbild. Tāpēc Dāvidam bija liela vēlēšanās, lai Salmans varētu saņemt šo te labo mantojumu, lai viņš nebūtu līdzīgs kā Hiskija, kurš sadzirdēja, ka viņam bija pateikts par viņa dzīvi, ka viss būs labi, bet kā būs viņa pēcnācējiem, kaut gan tur bija par viņa pēcnācējiem pateikts liels sots no Dieva. Viņš teica, nekā jau, ka tik labi man ir. Tātad Dāvids nebija tāds, viņš gribēja, lai tomēr viņa dēls iet Dieva ceļu, un viņš viņam atstāja mantojumu. Te rakstīts 29. Nodaļā, pirmā laika grāmatā tā, un ķēniņš Dāvids sacīja visai sapulcei, mans dēls Salmans, kuru vienu Dievs ir izraudzījis, ir vēl jauneklis un nenobriedis, bet darbs ir liels, jo šis nams nav domāts kādam cilvēkam, bet gan Dievam, tam kungam. Tāpēc es esmu ar visu savu spēku sagādājis sava Dieva nama vajadzībām zeltu, zelta lietām, sudraba lietām, varu lietām, dzels lietām un kokus koka lietām un dārgakmeņus, oniks akmeņus, malahītu un raibus akmeņus un visādus retus, grūti iegūstāmus dārgus akmeņus un daudz marmora. Un turklāt man ir dārgs mana dievanams, un man vēl ir īpašumā zelts un sudrabs. Un to es novēlu savam dieva namam klāt pie visa tā, ko es esmu sagādājis svētajam namam. Proti 3000 zelta talentu no Ofīras atvestu zelta un 7000 talentu kausētu sudraba, lai ar zelta un sudraba plāksnēm pārklātu namu akmens mūrus un sienas un zelta lietām, sudraba lietām, visiem darbiem, ko amatnieku rokas darina. Un kam nu vēl ir šodien labs prāts tam kungam brīvprātīgi ziedot? Tad brīvprātīgi deva tēvu namu vadoņu. Dāvids atstāja priekš Salmana šos te materiālus, no kā viņš varētu būvēt, šo te zeltu, šos te dārgakmeņus. Es domāju, kas ir šodien mūsu dzīvē, tas, ko mēs varam atstāt.
kas tas ir tas zelts. Es ticu, tā ir mūsu ticība, tās ir mūsu attiecības ar Dievu, tas ir tas, ko viņu pamanda, vai mēs esam patiesi kristieši, mūsu attieksme pret draudzi, tātad pret Dieva namu. Tātad, ja mēs pašējam uz Dievu namu, ja mēs pašējam uz draudzi, mēs kalpojam, mēs mīlam pielūgt, lūg Dievu, klausieties Dievu vārdu, tas arī būs priekš viņiem labs mantojums, no kā viņu pēc tam varēs izveidot no sevi šo te garīgo namu. Un pēc tam mēs arī redzam to, ka tas, ko Dāvids darīja, viņa ieguldījums, ka tas arī pamudināja daudz citus, arī pārējos cilvēkus, tātad arī tāpat dzīvot, arī nodoties tāpat. Un tāpēc šodien, lai tava dzīve ir par svētību, lai līdzīgi, tā kā Timotejs arī bija ticība audz un Pāvils saka, ka šī ticība ir neliekuļot, kas tavā dzīvē ir, jo šī ticība iepriekš bija tavā vecmātē Loidā, pēc tam tavā mātē Eunikā, un tagad viņa ir, esmu pārliecināts, ka viņa ir tevī. Tātad ļoti, es saprotu, ka šodien mēs varam ļoti ietekmēt mūsu bērns, mūsu tuvinieks, varbūt tu esi vecmāt vai vectās, bet tu vari ietekmēt savus mazbērnus, tāpēc, lai tava dzīve ir par svētību pēc tam taviem bērniem, varbūt, ka tevis jau nebūs, bet paliks tas labais piemērs, kā dievbīties, kā kalpot kungam ar tādu attīrītu ticību, tāda kā zelts attīrīts uguns kvēlē, bija kausēts tā, arī lai šodien tavu dzīvi un tavu ticību varbūt iet caur kaut kādiem pārbaudījumiem cauri, es zinu to, ka šodien ne tikai raugās uz tevi Dievs, bet raugās arī apkārtējais cilvēki, tāpēc, lai tu esi par piemēru viņiem arī šais grūtojos apstākļos, un lai tu pēc tam var tiešām viņiem atstāt ko labu, kam viņi varētu līdzināties. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī šī cilvēka dzīve un palīdz, dārgais kungs, lai viņa dzīve ir par piemēru viņa bērniem, viņa mazbērniem. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī, lai viņš var šo te sagatavot šiem bērniem atstājot šo labo mantojumu. Tas ir tas labais piemērs, tā ir tā dievbīgā dzīve tavā priekšā. Tāpēc tev ļoti lūdzu, Dievs svētī šī cilvēka dzīve, Dievs, lai viņa ir tiešām tāda tā kā Dāvida dzīve, kurš domāja ne tikai par sevi, bet domāja par saviem bērniem, domāja, kā būs tālāk viņu dzīvē. Tāpēc, Dievs, paldies tev par šo labo piemēru, ko Dāvids atstājis Salmonam un ko viņš ar atstājis ir mums. Paldies tev, mēs esam pateicīgi par visu. Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī tevi uz redzēšanos.